Svilmeš. Gorlečinka. Ne, hod. Svilmeš video. Teis. Kepcīts. Tagad es arī virtu skatīties, vai man ir žaltoni gatavi. Jo es esmu uznākas ārā. Oh, man ir tik īsi mati. Tiešām man ir īsi. Es jums to parādīju pat spogu. Jūs redzēsiet tās spogulis. Tagad... Jūs taču laikam redzēt ceru. Bagai, es jums varu pierādīt. Man ir aste. Un vai jums jums spogulī parādīt. Tik īsi. Es vienkārši dievinu. Tagad iesim skatīties roltonus. Ja jūs redzēt kāds man telefons, labi, es laimīgi esmu. Tad šeit ir mani roltoni. Es esmu pie papas. Esmu vienpat mājies. Jāpēd melanītes. Melanītes, mēs ir īsti. Es jums varu pierādīt. Jāpūtu vienu. Jā, ha, ha. To smaukšu. Drusti, man ar cīsiņiem ir. Es jau viskaršīgākais man tašķiet. O, cik te daudz olīms. Es gaidu, kad tu nāks mājies. Jā, jāiet. Es zinu, es nezinu, kam tas koferis ir, bet tas ir tik jautri koferīts. Nu, tas laikam būs brāli. Es nebūtu paši jaukams. Cer man arī tāds būs, tikai brāli. Es arī tagad vēl kāju. Es tur liktu ar skatku. Jā, es šķiet ļoti interesants. Blaga beidz! Labi, es jums varu parādīt savu suni. Es zinu, man tāpēc sauc. Kā tu tas ar dzīvniekiem? Tad... Podzīti, meitenīti, redzat? Šis ir mans sunīts. Mans. Podzīti, pasties kamerā. Jo, jo, meitenīte, mans sunīts, tas ir mans sunīts. Viņu sauc Poga, viņai ir 4 gadiņi. Viņa ir melnā krāsā un dzīvo pa mājām, kad ir augst un karsti, bet ja ir vidēji, tad pa balku. Mana sunīte, viņu sauc Podzīts, mans Podzīts sauc par melnā čūciņu. Pagad, pagad, skaties, jo, pagad. Tad viņa spēlējos. Nē, tu neci ļoti patīk. Uzmanību, uzmanību. Redzējāt. Ceru, ka redzējāt, kā viņi man nobičoja. Arī tā, mēs nākam. Sēdi. Malcīte. Tepu. Baga. Sēdi. Ai, labi, viņi grib spēlēties. Viņi ir bijuši mazulīši, daudz. Vienu mēs atam par ķirsīt, otru par kārļu. Pudzīt! Mēs apas čučam. Man viens uzdev jautājumu. Kā varu... Guļot dziedāt tā. Kā man vajadzēt dziesmu? Kur tu teci, gailīti mans? Kur tu teci, gailīti mans? No rīta eidu, vajā! Labi, pati, nāc, meitenīt. Mēs ir meitenīt čučējiem. Jā, dibenu jāparādu, vai ne? Redzat? Viņas dibens. Ir pie manīm. Jā, man ļoti tas patīk, ka viņa ir tik pūkaina. Pudzīt parādi savu seju. Jā, mērķi. Ai. Spēlējamies. Pudzīt, pasties uz sevi. Pasties. Ai, ardu.
Tu sevi redzēt? Es zinu, ne, viņai nepatīk, ka es sevi redzētu. Es guļu zemē, tas izskatīšu. Ā, jūs gribat arī redzēt papagaļus. Nākamajā videjā būs papagaļi. Ā, ja jums liekas, kas tas ir? Tā ir Nika. Nikiņa, arī jums parādīju dažas bildes. Nika, Nika ar Kristīnīti, Nika ar mani. Un te ir gulbji. Gulbji, Es jums parādīšu savu klasi, saukšu. Tad jau mēs, šī bija mana audzinātāja skolotāja. Tātad šis ir Edvards. Šī ir Līva. Šis ir Ricardo. Šis ir Aivo. Šis ir Roberts. Šis ir Kārlis. Šī ir Esmeralda. Šis ir Emīl. Šis ir Markus. Šis ir Ritvars. Šis ir Niks. Šī ir Alīna. Šis ir Klāvs. Šis ir Jānis. Un šī ir Lilija. Un kā, kas fočē? Tā esmu es. Tātad šeit es taisu bildu. Šeit es esmu ar YouTuber Edžu. Jā, tad jūs redzēsiet man tad ir apakaļ. Labi, atā!